Un šī ir štāba bataljona komandiere. Jā, štāba bataljona komandiere Antoņina Bļodona, pirmā NBS regulārās vienības komandiere sieviete Latvijas armijā. Viņas armijas pieredze ir 26 gadi, bet pirmo reizi svētku parādē Antoņina Bļodone komandē štāba bataljonu. Lepnums, prieks un īstenībā, ziniet, burtiski jau tuvojoties parādes beigām, viena maza meitene, mammai bļāv, skaties, tur meitene pa priekšu iet. Man liekas, cik skaisti, ka man ir tā iespēja arī motivēt jaunās meitenes būt drosmīgām un darīt. Pulkvežu leitnantei ir kupla ģimene. Daļa parādu vēroja pie televizora ekrāna, bet tuvākais cilvēks bija turpat krastmalā, un viņa viņu redzēja. Kādu pamanījāt savējo? Vīru pamanīju. Arī komandējot pamanījāt vīru pulī? Protams. Emocijas ļoti patīkamas ir. Vispār šī ir man pirmā parāda un ļoti forša. Grūtākais ir nostāvēt visu to laiku, bet pārējais viss ļoti pozitīvi. Pārlidojumus neredzējām, jo mēs jau bijām Vecpilsētā un dziedājām karavīru dziesmas ar skolas pārstājumu. Bet es domāju, jā, šogad bija īpaši dāsni, gan tehnika, gan arī sabiedrotu ļoti daudz bija. Un tas radīja to kopības sajūtu, ka mēs esam visi kopā un kad mēs neesam vieni paši. Es domāju, noteikti tas bija svarīgi jā, arī sabiedrībai un tautai redzēt. Interam Kušneram lielākais atbalstītājs bija dēls. Kā tēts izskatījās? Tas un smuki. Nu, arī tā kā soļa ir diezgan labi arī. Man patīk, ka tie tur Slovāku tanki sāka tā kā braukt ātri. Ja tur baigie dūmi sāk no viņam nākt. Tā kā dūmi maisaks redzas. Un parāde nav iedomājama bez mūzikas. Par spīti drēgnajam laikam orķestris skanēja izcili. Man pašam tie ir lielākie svēti, kādi karavīram gadā var būt. Tā ir gan mūsu valsts dzimšanas diena. Mēnesis, kad mēs svinām to pašvērtīgāko, kas jebkurai tautai ir savu valsti, savu karogu, savu himnu, savu valodu. Un karavīriem tā iespēja arī parādīt, ka mēs jau esam tādi paši cilvēki kā pārējie. Un dziesma pavada karavīrus arī pēc parādes, līdz pat komandai izklīst. Aiki Incmārs Justs, Latvijas televīzija.